Laikā, kad valstī noteikto ierobežojumu dēļ apdraudēta ir arī turisma nozara, radošās atpūtas pagalma Tiltiņu un Kandžas laboratorijas saimnieks Mārcis Feldbergs pesimismam neļaujas. Neparedzēto dīkstāvis laiku viņš izmanto allažu atlikto darbu padarīšanai un jaunu ieceru īstenošanai, tostarp īpašas vīnogu kupolmājas izveidei. Gribās kaut ko tādu, ko tu redzi veikalā, bet tu to īstenībā vari pamēģināt pats izaudzēt. Un, kā es saku, esmu profesionāls amatieris, man pirms tam šobrīd man nav nekādas pieredzes vispār vīnogu audzēšanā. Es zinu tikai tik, cik es esmu izlasījis literatūrā un internetā. Es zinu, ka es noteikti uzkāpšu vismaz 8 grābekļiem virsū, bet tā būs tā labākā skola, kas man būs, un to es atcerēšos un piefiksēšu. Un tad, kad jūs atbrauksiet nākošais, pēc pāris gadiem, tad, kad mēs plūksim tos pirmos ķekarus, tad es jau varēšu stāstīt un tos savus grābekļus izstāstīt, kur es esmu uzkāpis un kā vajadzēja darīt pareizāk. Kausar Mārcis vīnogu māja nav iecerēta kā vienkārša siltumnīca. Jau netipiskā forma liecina par saimnieku īpašo redzējumu uz lietām un prasmi arī pašam tās realizēt. Šī ēka var redzēt, ka viņa nav parasta siltumnīca, man kā parasti savā pagalmā patīk kaut kādas neparastas lietas uztaisīt. Principā jau ziemā es sāku lauzīt galvu par to, kā šī vīnogu māja īsti varētu izskatīties un kādi dažādi risinājumi man šeit ir vajadzīgi. Tika sagatavot ziemā materiāli, jā, un pavasarī es viņu sāku arī viens pats principā arī būvēt. Tika izmantotas arī viskaut kādi atlikumi, ko es varēju sameklēt, lai maksimāli iekļautos kaut kādā budžetā. Un tas viss senlolota sapņu īstenošanai, kas lieliski sasauksies ar šeit jau pieejamo turisma pakalpojumu piedāvājumu. Iedomājies, ir vecpuiša ballīte, viņi izstaigā dabas tā, ka viņi aiziet uz laboratoriju, viņi ir pirti iegājuši, un tad es viņam saku, ziniet, ir vēl kaut kas. Ir tomēr īpašs pokera vakars šeit vīnogu mājā. Viņi atnāk, apkārt vīnogas ķekari, milzīgi ķekari karājās pa vidu galds. Krupjē, es esmu pārģērbies, jā, baltā kraklā, izdalam kārts un pieņemsim spēlējam pokeru. Un apspīd mums, protams, šīta brīnišķīgā lustra. Protams, manis paša taisītā. Ik soli darbos tētim blakām ir arī mazais Oskars, un brīžos, kad mamma ar māsu ir savos darbos, dēliņš Mārcim ir lielākais palīgs un draugs. Es ar tēti visu kaut ko daru, un es nezinu, kas man mīļākais, ko padarīt. Tētim palīdzēju turēt šito plēju palīdzēju, džagarus dedzinājām un visu kaut ko darījām. Tu visu laiku tētim esi blakus un palīdz darbos, jā? Es esmu tiešām optimismu pilns. Es zinu, ka šitais ārprāts viss kādreiz beigsies. Cilvēki ļoti būs izslāpuši pēc kvalitatīvas foršas atpūtas dabā, un es varu piedāvāt cilvēkiem tiešām paslēpties no visiem, kur viņš nostājoties savā atpūtas vietiņā skatās apkārt un neredz nevienu citu kaimiņu, neviens viņu netraucē, ir tikai putni un zvēri apkārt, un visādi interesanti produkti un piedāvājumi, kurus es viņiem piedāvāju. Tā kā es cerīgi skatos nākotnē un es zinu, kad viss šeit notiks. Šobrīd ir vienkārši tāda neliela pauze iestājusies. Un lai arī visas savas ieceres viņš mums neatklāja, redzot līdz šim paveikto, šaubu nav, ka tās patiešām tiks īstenotas. Un Kausar Mārcis nav vaļas žēloties, jo vajadzēs ir taču tik daudz darbu, ko viņš prot un var darīt, lai nopelnītu. Sandra Zariģēlvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.